traktori, kombaini un citas smagā lauksainiecības tehnika šeit slampai sabraukusi ne tādēļ, ka šeit notiktu kāda aizkavējusies ražas novākšanas talka, bet gan tādēļ, ka zemnieki šeit sapulcējušies, lai paustu savu neapmierinātību ar valdības un jo īpaši zemkopības ministrijas darbu. Un gadījumā, ja šeit viņi netiks sadzirdēti, zemnieki gatavi doties arī uz Rīgu. Galvenie jautājumi, par ko zemnieki ārkārtas sapulcē iztaujāja amatpersonas, bija izmaiņas apgrozāmo līdzekļu atbalsta programmā, sarūkošie tiešmaksājumi un arvien pieaugošā birokrātija, piemēram, jaunās prasības atbalsta maksājuma saņemšanai un nestrādājošas IT sistēmas atskaišu iesniegšanai. Zemnieki no ministra sagaida izlēmīgu rīcību un drosmi aizstāvēt lauksaimnieku vajadzības arī Briseles priekšā. Eiropa nav apmierināta ar mūsu biezo iesniegumu, ko mēs gribam uztaisīt. Nu, lai nav. Rakstam Eiropai iesniegumu, ka nespējam paši ieviest tik ātrā laikā, kā bija cerēts, bet līdz 27. Gadam lielāko daļu no tā noteikti ieviesīsim. Un katru gadu tikai vienu jautājumu klāt. Un visi zemnieki būs apmierināti. Mēs runājam ar zviedru kolēģiem, viņi saka, viņiem ir viens izlīdzināts maksājums. Kādi proteīni aug? Viņi smīkņā par mums un parādot, kā ir diferencēta saimniecības ienākumi, Zviedram ir 1000 hektāru meža pie Rēzeknes. Tā saimnieko, nevis kā mēs, ēzeļi, sešas ekoshēmas pildīsim. Ir ļoti daudz prasības, kas zemniekam ir jāizpilda. Viņš ir ķīlnieks. Jā, un viņš tiek, rupi sakot, drast no visām pusēm. Zemniekam jā, ar zemi nevis. Nevis jāsaši pie papīriem. Tā ir. Jautājumu pārmetumu bija tiešām daudz, tādēļ zemkopības ministra grillēšana ielga līdz krietnai tumsai un brīžam gāja pavīsam augstos toņos. 333. Taču pēc sapulces abas puses pauda gandarījumu, ka vairākos punktos izdevies vienoties par konkrētiem soļiem no ministrijas puses. Mēs šajā līdz pārvaldības sistēmā noņemsim visus šķēršļus, lai lauksaimniekiem nav pašiem jākļūst par datorspeciālistiem jāievad dati. Mēs grozīsim strateģisko plānu nākošā gadā laikā un izņemsim ārā tās lietas, kas tur ir liekas. Ļoti laba un priecīga ziņa lauksaimniekiem attiecībā uz kredītu procentiem. Tad zemkopības ministri un valdība kopā ir atvēlējusi nākošā gadā vairāk līdzekļus kredītu procentzēšanai. Altumā ir speciāla programma par pazeminātiem kredītu procentiem. Saruna bija gara, tātad 5 stundas mēs esam pavadījuši šajās diskusijās. Varbūt jā, kāds negūtu to gandarījumu sajūtu, ko gaidīja, bet kā es minēju noslēgumā, mēs izdiskutējām aktuālākos šī brīža problēmu jautājumus, lai tiem būtu risinājumi. Gadījumā, ja solījumi netiks turēti, tad zemnieki savu solījumu par došanos ar traktoriem uz Rīgu gan turēšot. Ģirds Zvirbulis, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.